Tātad labrīt visiem! Ir 11 no rīta, un šī diena ir tā, ko jūs izvēlaties 100% man. Šī diena ir veltīta visa ir veltīta tieši jums. Es šo video taisu pateicoties par to, ka man ir 25 tūkstoši sakrājušies YouTube, kas ir super jauk un pateicīgi jums, kā arī 40 tūkstoši Instagramā. Un jā, tātad šis ir tieši jums, jo jūs visu izvēlaties. Jā, also pirmās trīs izvēles jau ir ieliktas, un es gaidu atbildes tām. Tas ir brokastīs, ko es ēdu, brokastīs, ko es dzeru un ko es daru pēc brokastīm. Man ir savs plāns. Bet man ir bail, ka tas tā nepiepildīsies. Vienu sakot, es gaidu atbildes, un tad redzēsim, ko jūs izvēlējāties. Tātad par cik es tikko paskatījos, un smūtijiem ir jau 75% pārsvars, tad mans mammas sagatavotais vakardien garšīgais biespiena desertiņš ar, tur ir tā kā biespiens ar grieķu jogurtu un aviņu ievērījums. Tas ir tik labi. Tas ir brālim, reāli. Tas ir brālim. Tas nav man. Man ir jātais atsevišķi smūtijs. Markusiņu. Lūdzu. Tā kā jā. Tā kā es nebiju plānojis taisīt nesmūti, ne vispār kaut ko citu, tad es to vienkārši veidošu no visu, kas man mājās ir. Ko es varu lietot smūtijā. Kas ir banāni? Mums ir viss. Tā kā, jā, šeit ir banāni, piens, ko es lietošu ūdens vietā, jogurts. Jā, blenderēsim to visu kopā un es vēl ielikšu medu un redzēs, kā sanāks. Tā kā es tikko pabeidzu savu smūtiju, man tā kā nebija nejausmas, ko es daru, bet garšo tik labi, pamēģiniet. Garšo tik labi, es vienkārši randumu lietas liku. Bet jā, tagad es taisu kafiju pirmo reizi savā dzīvē. Taisu mājās kafiju. Es nekad dzīvē, nekad neesmu dzērusi kafiju mājās. Jo man tā kā vienmēr vecāki taisa, viņa taisa tikai sev. Un man nekad nē. Jo es neesmu kafijas dzērājis, man negaršo kafiju. Arī kafejnīcās es viņu paņēmu diezgan reti, vienkārši tāpēc, ka nu, why not? Bet still, man kafija vienkārši negaršo, man nepatīk un es nekad viņu nedzeru. Es vienmēr dzeru tikai tēju vai vienkārši ūdeni pārsvarā. Nescafe Classic Cream. Es nezinu, neviens to nelieto, bet jā, es lietošu to un tagad vārīšu ūdeni. Tā. Tā kā, jā, taisu kafiju pirmo reizi dzīvē savā mājā. Un es paļubu un viņu nevarēšu izdzert, jo man tā riebjas kafija. Ok, tad mans brokastis ir gatavs. Šeit ir banānu smūtijs, banānu medu smūtijs un šeit ir kafija. Kā arī izrādās, ka mēs pēc šīm brokastīm ejam skriet. 59% workouts un 41% Netflix. Nāksies iet skriet. Apģērbusies un esmu gatava iet skriet. Diemžēl es neņemšu kameru līdzi. Ai, kas? Es neizdzēru kafiju. Es izdzēru viņu varbūt kādas 1/3 no krūzes un parīzu lai ārā, jo tas bija pretīgi. Es zinu, ka es varēju pielikt pienu un es zinu, ka es varēju pielikt cukuru, bet tas garšot vēl sliktāk. Bet, jā, viens sakot, Netflix man nespīd, es dodos skriet. Es diemžēl neņemšu kameru līdzi, kamēr es skrienu, jo man nav kur viņu ielikt. Bet pēc tam es taisīšu vēl workout un to es nofilmēšu, jo vienkārši es rakstīju workout
un es parasti varu kaut sāku skriešanu. Tāpēc, jā, esmu gatava un dodos ārā. Es pabeidzu to skrējienu, es noskrēju 4 km, 20, nu, viņš mazāk, 19 kaut kas sekundēs. Un tagad mēs dodamies ārā taisīt workoutu. Tātad es tikko pabeidzu savu workoutu un tagad es atsaldīšos, jo tas ir ļoti nozīmīgi atsaldīties pēc treniņa. Tas ir obligāti. Tāpēc, jā. Es tikko sapratu, ka es uzliku savu kraklu otrādāk, bet at this point man vienalga. Esmu nedaudz nogurusi. Bet mums vēl ir daudz lietas, ko darīt. Man ir jāstais make-ups, un es tikko ieliku pūlu, lai jūs izvēlaties kādu outfitu. Vai nu girly, tā kā 90s baby, tāds stiliņš, vai arī sporty, tāds viegls, tāds ērts, un tādā gadā. Tā kā jā, izvēle, jūs izvēlaties, un es gaidu. Un pa to laiku es sāku likt savu natural make-up, tāpēc, kad uz ilgu brīdi make-upam bija 50-50, vai nu tāds glam, colorful, vai natural. Un... Tad tā kā jūs pasvērāties tomēr natural, kas ir diezgan labi, jo, godīgi sakot, man nav tagad iekšās baigi domāt vēl kaut make-upu, tāpēc jā, es uzlikšu nedaudz make-upiņu, es to nefilmēšu, jo man nav kur nolikt kameru īsti, šito kameru, un vienkārši es nevaru viņu uzlikt statīvu, man liekas. Bet, jūs man redzēsiet ar make-upu pēc kādas pustūniņas, par cik tas ir tāds natural, neko daudz nedomāšu, un tas būs īsi. Es tikko pabeidzu savu make-upu, manuprāt, sanāca superīgi, viņš ir ļoti, ļoti viegls, tā kā man ir ļoti maz produktu, salīdzinoši, un acis ir burtiski ādas krāsā, man liekas, sanāca superīgi, tā kā tagad es skatīšos, kur outfit jūs izvēlējāties, un man ir ļoti bēl par to, jo man interesē patiesībā, jā, un arī matus, man jāpasās, vai jūs izdomājat, man atvais matus vai ar atvaiņā šastītē, tā kā jā, tagad skatīšos to. Jā, tur ir tās telefons. Ajā, ja kas es tagad taisīšu vasaras bucket list, jo jūs izvēlējaties to. Tā kā, godīgi sakot, man bija tīri vienalga. Es labprāt taisītu abas divas video, jo bija kā uzturēt sevi formā un tas bucket list un jūs izvēlējaties to. Bet skatāmies outfitu. Tātad, mēs esam izvēlējušies pirmo outfitu, kas ir girly, which is nice, ok. Tātad es valku savus svārkus un filmēju video ar atlaistiem vatiem. Elsā, es tūlīt ilgu story, pajautājot, ko es daru pēc tam. Divi varianti, vai nu es braucu satikties ar draugiem spēlēt volejbolu, vai arī es palieku mājās. Tātad šobrīd esmu uzlūku savu outfitu, ko jūs izvēlējāties. Man ir mani auskari, ko es ieliku. Nu, vienīgais man nav salsbrilles un kurpes, bet tās vilkšu, kas iešāra no mājas. Jo jūs izvēlējāties, ka man vakars jāpavada draugiem, kas ir fine, kas ir diezgan forši, jā, patiesībā es ļoti gribēju braukt, bet ja jūs būtu izvēlējušies, ja es nebraucu, tad es nebūtu braukusi. Bet jā, mēs brauksim spēlēt cīpselu volejbolu. Tātad tagad es filmēšu video. Es filmēšu tātad lietas, ko es gribu izdarīt vasarā, jo tā bija jūs izvēle. Tātad par cik es lietoju to pašu kartīti, gan šai kamerai, gan taisu, un jau pārmainu, tad es nevarēju nofilmēt ar šo kameru, kā es filmēju to video. Bet video ir uzfilmēts, šeit kamera lādējas, es vienkārši izlādējas video laikā ārā, jo es nebija plānojuši varam filmēt video. Bet, jā, viens kaut, mans lists ir gatavs, izstās pēc sūda, jo es necentos rakstīt, bet es viņu pārrakstīšu tā rītīgi smuki. Tā kā jā, es uztaisīju savu videoklipu. Viņš, domāju, arī drīzumā būs YouTube, tāpat kā šis video. Un tagad es drīzumā eju uz autobusu. Šobrīd es gatavojos braukt. Jā. Tagad nofilmēju manu outfitu. Tātad. Nāc to! Man jānāk līdzi! Man jānāk līdzi! Jā, tā bēm! Tās reāls. Wow! Tas skaisti! Alice. Tā labāk, Alisa. Es tajā outfitā neredzēju tās zeķes.
Ko jūs neredzējāt? Ko? Arī neredzēju. Par ko jūs nobalsājāt? Šitā? Nē, es par otru. Par otru. Man patīk tā otru labāk. Lūdzu ieliet šo. Jā, labā patīk otrā. Jā, es čipsalā. Es atbraucu šeit svācijas. Ir ļoti labs laiks. Nelietiko. Nomies cilvēks, tikko nolī lietas. Saulēns vai nemegi? Nekur tie aizbēga. Tieši ļoti rikti. Man ļoti patīk Matīsa Soma, tev. Tas bija no ZZ čempionāta. Viss, kas notiek Somā, paliek Somā. Viņam reāli katrs ir savā krāsa, kaut katra lieta. Viņš ir ļoti krāsains. Viņš ir vienmēr to ģērbs. Viņš ir stilīgs. Jā. Zīna vienmēr melnā ir. Reāli trū. Ļoti bēdīgi. Nu jā, tu esi iemā. Lūdzu ielēju. Esam čīpsā. Es jau prom. Alisa, brāli. Jā, viens sakot, man nācās novilkt manu... Novilkt visu. Jūs vienkārši tā grimpēja. Alisa ir plika. Kā jau vienmēr. Nē, tātad viens sakot, esmu ļoti gatavs spēlēt, es nekad nemēs. Nē, es nekad mūžā spēlēt. Iečikojam viņas outfita nav. Es neko neredzu nav. Halo? O? Izdāvēt kaut slīti krievu YouTube video. Tikā music video. Mēs jau esam kaut divas stundas, mēs spēlējam volejbolu. Es reāli iemācījos. Ciešam servēt. Un jā, ūdens ir diezgan augsts. Ir kaut kādi varbūt astoļi. Un es domāju, es aizbraukšu mājās. Un tad es varētu mēģināt izdomāt, ko es daru vakariņās. Jo es biju piesties. Tā kā jā. Mēs šeit pasīties, kā mērķinās tad izlojas. Man liekas, viņas neredz. Vai es neko neredz? Es pārmīju. Kas? Tā kā neredz. Ar čau. Čau. Jā. Jā, gandrīz bija. Reāli. Es jāatbalstu savēju. Jā. Tad liekas, uzvarēs vai zaudēs? Nu, zaudēs. Burvalīgi. Mata mana, hips don't lie, no sound. Ejam prom no ķīpsalas. Mēs paspēlējām. Mēs reāli esam jau kaut kādas 3 stundas stabili. Domā, kā man nogalināt. Bet jā, mēs ejam pašlaik uz Olimpiju. Dod. Ok. Ok, man tagad. Let's go. Wow. Wow. Pagaidu, es nesaprotu, viņi ir otrādāk. Apgriezies. Pagaidu. Nu labi, mums otrādāk. O, šitā smuka stulēca nav. Par reāli ar tavu krāsām aizugurē ir smuka bilde. Wow. Vai Megi pauzē? Wow. Jā! Ir vēs. Un ļoti skaist debes. Tik skaist debes, no. Saula paries. Reāli. Skaisti. To bildes. Mēs dodamies ēst šobrīd. Jā! Tur bija 5 vienā. Megi ir dabūs trīnieku. Šobrīd ir kaut kur pus 12, varbūt vēlāk pat, un es dodos mājās, staigāju uz mājiņā. Man esmu šausmīgi nogurusi, un jā, es ceru, ka jums patika šis video, jo gudīgi sakot, pa dažām lietām, ko jūs izvēlēties, bija pārsteigta, bet šī diena izvēršās super jauka, un esmu ļoti priecīga. Tā kā jā, paldies jums visiem, un tiekamies manā nākamajā video. Čau!